Nu? Frīdi, kam man būli? Nu, lai kefīru taisīt. Pareizi, Frīdi. Ser, ja drīkst jautāt, ser, kam jums kefīru? Jautājums bosam neuzdod. Frīdi? Jā. Man mums kefīru. Nē, melnas ieriņu. Nu kā? Lai teiktu, es negribu to pretīgo kefīru, man pienu vajag. Es nesaprotu, kas te notiek. Ja drīkst piebilst, melnas nedod kefīru. Nepājā pietiekami. Pajāšana nelika. Jā, priekšniek. Melni vajag vairāk apmierināt. Frīdi, kopš kura laika melnis nedod kefīru? Priekšniek. Jūs ne tā glaudat. Man ir skaidrs, ar šādu darbu kolektīvu mēs pienmeistaru statusu zaudēsim. Priekšniek. Vai man atkal būs jāzvan straujumai? Priekšniek, ir līgo laiks. Varbūt aizmirsīsim visas problēmas un ieēdīsim Jāņu sieru un atlaidīsim Dzintaru un dzīvosim laimīgi. Doma ir laba, man apbēdina tas, ka kefīrs nav. Bet to straujumu jebkurā gadījumā nesauc. Viņus laukt bija baigi. Tuvojas kāds ļoti liels, svarīgs notikums. Kas tas ir? Ušako dzimšanas diena. Ušako dzimšanas diena tuvojas, un viņi ir saistīti ar šo pasākumu kādā veidā. Viņi taisīja kepku. To, kas ir Lika grilus un galdiņus. Viņi joprojām liek grilus un galdiņus, un tuvojās dzimšanas diena. Viņiem ir labsardzības savā starpā? Nē. Es nevaru jāatgriezt. Vai viņi ir profesionāli tajā, ko viņi dara? Nē, viņi ir sūkā bobi. Un sakiet vēl, viņiem ir tādas kaitīgi ieradumi. Vienam svīst rokas. Vienam svīst rokas, otram Tak puņķi. Tie ir diezgan kaitīgi ieradumi. Tad vai jums ir nepieciešama vēl kāda informācija, vai jūs apkopojat šo informāciju, kas mums tiek atbildēta? Es domāju, ka derēs. Jā? Ok. Tātad 3., 4. vai arī 5. vai arī 6. piekdienos. Aiziet! Tu zini, ka tu viņam sasmējies tā visu grilu? Ar savu puņķošanos atkal mēs jau iepriekš sūdu savārījām. Ko es varu padarīt, ka man tie puķi tā tek jau 5. kabatas lakatiņi? Stundas laikā. Nē. Tu būtu man palīdzējis vismaz. Labāk skaties un mācies. Nu, rādi. Grils. Tagad. Restes. Čik. Oglas. Jā, oglas, pagaid. Ieber! Tu apsviedroji visu grilu tikko. Tas ir tas, kā tas jādara. Ja puņķi ir labāki par sviedriem. Sviedri labāk degs. Daini, puņķi labāk deg. Tu neesi dzirdējis to internetā, tā reklāma ir. Kad viņi izmanto puņķus, lai taisītu degšķidrūmu. Zēni sanitārā kontrola. Viņa jau atrodās pie festivāla ieejas. Jūs tiekat galā ar visu, jā? Vai, viedī. Ok, tā, ātri. Nē. Ņem kabatas lakatiņus, lauki savas rokas. Nu ne jau tā.
Kāpēc tu noslaucīt visu arī? Tā. Kungi, sveiki! Sveicināti! Здравствуйте. Mēs no PVD. Pirmkārt, kur te var rokas nomazgāt? Jā, tur. Tur, jā? Jā. Jā. Protams. Da. Pilnīgi noteikti. Viss tās par pisuāra. Tas ir tāds dizains vienkārši. Jaunais, modernais. Tā kā Ušakov kungs prasīja no Francijas. Modernismu stilā. Tas 1. gadsimts. Nu, ne tikai izskatījās pēc pisuāra, bet nomazgāt var. Tas ir jaunākais grila modelis. Viņš ir ekstra 2000, 3 vienā. Zilā krāsā tā kā gribēja, ar kaķa attēliem. Kāpēc tikai latviski un angliski? Kā tad cilvēki sapratīs? Mēs varam sarunāt, kad uzlīmē uzlīmes, kungs. Obligāti! Jā, es to sarunāt. Valodniekus uzsūtīs. Es atvainojos, kur te jums te uzlīmēs? Viņš viss ir nospeķots ar kaut kādiem sviedriem. Tā nekas te nelips. Tas izskatās, ka tie ir sviedri, bet īstenībā tas ir jaunais degšķidrums, kas ir taisīts no puņķiem. Pārbaudīt vērtēt! Garšo pēc puņķiem. Ļoti līdzinās, bet nav. Nu, tur tev ir Tas ir taisnība. degšķidrums. Pēc puņķiem garšo, jā. Nu, un kas tas pa soliņu? Kungs knapi repumā un nevar nosēdēt. Tur kāda atvelpīta lokturītis. Viņš teica, ka nav vajadzīgs. Kā nav vajadzīgs? Noripus no kalna zemē, un kas tad ir? Tā viņas teica, lai tu nesauc savus draugus uz šajiem. Mums gadā palikt. Es varēju palikt pie tevs mājās. 15 fatalitātes Tas ir gadā. kaut kāds nepazīstams cilvēks. Tas ir mūsu testētājs. Nu labi. Lai viņš ir testētājs. Semjonova kungs izsaka. Все хорошо. Tu tusēji vienu laiku, Daini. Man likās, ka mēs esam īsti latvieši un es biju Sodīgi likās. Mums redz, kad Jā. labi, lai paliek. Jā. Kāpēc jums ogles melnas? Maksimā pie. Visas melnas. Kas tas tāds ir? Maksimā. Nē, nu to mēs tā kā saprotam. Bet nu pie Maksimas kvalitātes jau būtu jābūt normālām. Vismaz baltam. Vismaz izņemtām no iepakojuma. Saprotiet, situācija bija tāda, ka mums iedeva tos līdzekļus, kas mums ir, un mēs nopirkām to krānu modernismu, kas izskatās pēc pisuāra un jauno grilu. Mums nepietika līdzekļu, lai nopirktu kvalitatīvas ogles. 17 miljoni! No kuriem 50 000 jums un jums nepietika? Nu, saprotiet, 30 000 pisuāra, es gribēju teikt, izlietne, un grils 15 000. Un uz pārējām tur uz galdiem, uz degšķidrumu. Nu, saprotiet, tā nauda pazūd ļoti ātri. Nu, mēs tā saprotam tagad. Jā, kungs. Kāpēc gaļa nav nodīrēta? Nebija laika. Cilvēki no kaķiem nobīsies taču. Kas vēl nāks? Okay. Viņš ir paņēmis līdzi kaut ko rītīgi krutumu. Banāni. Spīnēru, kurš ir pēc ar banāniem. Jā. Un viņiem kaut kas atbaidošs ir līdzi. Māte! Viņi šādā komplektā ir ieradušies uz... Bija 2.
Ok, jūs esat ieradušies. Nu, tūlīt sāksies koncerts, jā? Mums vēl viņš nav sācies. Un principā viņš grib panākt, lai viņš, ko viņš grib panākt, lai viņš? Lai visiem ir spinneri. Jā, principā viņš grib, lai visiem ir spinneri. Vai jums ir nepieciešama māte, kas mātei ir rakstījis? Viņa koļīs spinneri, puiši. Viņa ir vientuļā! Aiziet! Mammu, kur mēs esam? Labākajā klubā pilsētā. Kas viņam? Redzi, to pusi. Viņš būs tavs nākošais tētis. Pēc mūdēt, mammu. Labdien! Sveiks! Mani sauc Tomiņš. Tēls jums, vai ne? Jā, tieši tā. Sandra. Cik patīkami. Neuzmuzinies, mammu. Pēc... mēs pēc spinneriem. Jūs esat atnākuši uz īsto vietu. Viņš teica, vaļāk rēkam. Kāpēc viņš mierina? Mācies, dēls, mācies. Lai tu vari meiteni atrast. Zelta spinneris. Sudraba spinneris. Banāna spinneris. Tas jums. Redzi, banānu. Es arī gribu banānu. Tas ir banānu ir priekš sievietēm. Vai sieviet? Kas ir banāni? Vai sieviet? Es tev tā daudzināju. Nē, davai saņemies. Jums gurķis.